Patiesa stāsts, kas vēl nav izstāstīts filmā. Ar tēti šķīrāmies bez asarām. Viņa rokas bija augstas, viss siltums sakāps acīs. Es teicu uz redzēšanos. Tētis neteica nekā. Galā būsiet atkal kopā, teica Milicis. Tie bija necilvēcīgi meli, bet toreiz vieglāk bija kaut drusku tiem ticēt. 1941. gada nakts uz 14. jūniju. Padomju Savienības okupētā Latvija. Mūža izsūtījumā uz Sibīriju tiek deportēti gandrīz 15 tūkstoši visu vecumu iedzīvotāju. Arī jurista Melānija Vanaga, viņas 8-gadīgais dēls un vīrs, kuru līdzīgi kā citus vīriešus uzreiz nošķir no ģimenes. Daudzie gadi izsūtījumā nozīmē nebeidzamu cīņu par izdzīvošanu. Melānija katru sestdienu vīram raksta vēstules, kaut nezina, kurp tās sūtīt. Es dzīvoju ļoti vientuļi. Eju uz taigu tikai pēc žagariem un ogām. Man nav pulksteņa. Laiku skatos pēc saules. Tikai ļoti pietrūksta tevis. Kopš mūs izšķīra, nav pagājuši vēl miljoni gadu. Pārciestās šausmas dod Melānijai neparastu spēku, kas glāb ne tikai viņu pašu, bet arī līdz cilvēkus. Dod spēku izaudzināt dēlu un atgriezties dzimtenē. Daudzus gadus pēc atgriešanās Melānija publicē Sibīrijā tapušās dienasgrāmatas, kas kļuva par dzīvu pieminekli visiem deportācijās cietušajiem un bojāgājušajiem. Likteņstāsts par izdzīvošanas brīnumu. Viestura Kairiša filmā Melānijas hronika.